Tātad šodien mums ir ārkārtas sēde ar vienu jautājumu. Lēmuma projekts izskatīts Finanšu komitejā. Priekšlikums atbalstīt lēmuma projektu. Vai lūdzu ir jautājumi? Es nebalsoju par, un tāpēc es arī šoreiz atturēšos pret, jo es neesmu par viņu balsojis. Jautājumi nav, priekšlikumi citi. Ja nav, tad lūdzu balsot par sagatavoto lēmumu projektu. Kurš lūdzu pār, lūdzu balsot. Paldies. Pret, atturās. Nebalsojošu deputātu nav, lēmums ir pieņemts. Paldies, mēs esam sēdi arī beiguši.